Karate kā jauno motoru. A kadeti agrūkstās, pos, ka kustīt. Līdz ar Enfieldu dal 3. 4. Vietu. Piektais Edgars Griezis, 6. Pļaviņš un ar ļoti lielu aizkavēšanās startā Dinārs Tučs. Paskaidz, 3. jau. Laurs, tā kā lēnums nav kaut kādies. Uzskams kadetā. Ir labs! Dalders, iet uz uzvar. Nu, Lauris ir izņēmis savu tempu, viņam Sarkana. Arī tā arī vajadzēs būt. Nē, pēdējais. Iemēc šajā rādā. To gan īsti nevaru teikt, ka ētiņķi. Tam es vai kuras šie Pļaviņš atkal vēl portbrauc. Kaut kā samīstē. Redzēt, Pļaviņš atkal portlēž. Golf neiet tā lieta. Normāla aizstāvs, ka tiem ir viss loks. Apsveicam visu reiktu.